bet Rēzeknes novadā reorganizējas vairākus feldšera punktus iedzīvotāju un arī vietējo mediķu vidū. Tas raisa apjukumu, vai turpmāk veselības aprūpas pakalpojumu laukos vispār būs pieejami, jo sākotnēji tika publiskot informāciju par to slēgšanu. Tagad pašvaldība skaidro, ka tā būs vien reorganizācija un slēgts būs tikai viens šāds punkts. Turpinā Usma Sprukta Kozula no Latgales reģionālās televīzijas. Bažas un neizpratne par turpmāko feldšera punktu likteni vairākos Rēzeknes novada pagastos iedzīvotājiem radās pēc pārpublicēta domes sēdes lēmuma vietējā laikrakstā. Tur informāciju par to, ka no 1. Martā astoņus punktus paredzēts slēgt, pirmo reizi lasīja arī paši feldšeri. Par reorganizāciju uzzināju no laikraksta. Turpmāk, jā, varbūt es gribētu, lai arī sniedz konkrēti man tātad informāciju jā, par notiekošo tātad pagastā par mūsu struktūru vienībām un tieši, kas sakarāja tātad ar mūsu medpunkta darbību, ja? Lai nerastos nekādi pārpratumi. Vispār bija bez informācijas. Mēs jau avīzi lūsa tikai vecoki. I vecoki pazvanu, nu, cita pagastā mēs jau pastījā. Man bija, nu, ne tas, ka šoks, man bija tāda, nu, žāla par to, ka, nu, kā tāds saīt. Sarosoties iedzīvotājiem un palielinoties mediju interesē, pašvaldības mājaslapā publicēts skaidrojošs raksts. Reorganizētie feldšera punkti lielākoties darbu tomēr turpinās, paredzēta tikai telpu juridiska statusa maiņa. Nekas jau netiek slēgts pavisam, tāpat šī te pakalpojumi būs pieejami, šos te telpas būs pieejamas, bet jūs vienkārši porīt citā statusā. Nav obligāti jābūt kā struktūra vienība un atsevišķi jē ir jāizdala. Afiņēba porvaldē samotu sarakstos ir tie saucamie ostu palīgi feldšeri, un tie arī principā nodrošina šo pakalpojumu sniegšanu. Neatkarīgi no to, ka šiem feldšeru punktām nav šos struktūra vienības statusa. Tos telpas ir pašvaldību telpas. Tas nozīmē, ka pašvaldība arī turpmāk uzturēs un apsaimnīkos tos telpas. Iespējams, pašvaldība vēlas arī ekonomēt līdzekļus, taču, lai saņemtu Nacionālā veselības dienesta finansējumu, pirms līguma slēgšanas nepieciešams izpildīt vairākas prasības. To vidū vides pieejamība cilvēkiem ar invaliditāti, labierīcības, kā arī laukos jāatbilst vismaz vienam no trīs punktiem. Pagasta apkaimē jābūt vismaz 400 deklarētajiem iedzīvotājiem, vai arī tātad attālums līdz tuvākai ģimenes ārsta praksē 10 km, vai arī vispār šajā teritorijā ir, piemēram, ļoti mazs iedzīvotāju blīvums un vispār nav neviena palīdzības sniedzēja. Tādā gadījumā NVD tātad šo feldšeri apmaksā no valsts puses. Arī uzturēšanās izmaksu ziņā apmēram 600 eiro, ja 200-300 eiro tai pašvaldībai, ja, kas šīs telpas palīdz uzturēt. Rēzeknes novadā šādi līgumi nav noslēgti 4 punktos. Vienīgais no reformai pakļautajiem punktiem, kurš strādāja, bet neatbilstošu telpu dēļ, tomēr tiks slēgts, ir Viļānu apvienības Atspuku ciemā. Šīciem iedzīvotājiem būs jādodas pie ārsta, kurš strādā citā aptuveni 10 km attālā ciemā. Tiek sniegti elementāri, bet daudz pakalpojumi, kas iedzīvotājiem ir nepieciešami. Otra lieta, pirms pieņem šādu lēmumu, vajadzēja sasaukt iedzīvotāju sanāksmi, izrunāties ar iedzīvotājiem. Varbūt tie kritēri arī ir objektīvi, bet to vajag pastāstīt iedzīvotājiem. Tā kā Rēzeknes novada sākotnējā ziņa par 8 feldšera punktu slēgšanu radīja lielu neizpratni, turpmāk pašvaldība sola plašāk informēt sabiedrību par lēmumiem, tajā skaitā rīkos klātienes sapulces. Pirmā no tām gaidāma jau 8. Februārī Verēmu pagastā. Ausma Sprukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.